Ārais Ezerpils arheoloģiskā parka muzejā šobrīd aktīvi tiek veidota muzeja pedagoģiskā programma un metodika, kuras ietveros vēstures skolotāji, mācot skolēns par aizvēsturu un akmens laikmetu, varētu ar bērniem zināšanas nostiprināt arī ar praktisku darbību. Šobrīd ir arī tā, ka aizvēstures mācīšanai ir pietiekami maz stundu skaita, un jāmēģina pēc iespējas intensīvāk un spilgtāk atstāt tad šis te zināšanu nospiedums skolēnu prātos, lai tālāk pēc tam ejot tālākos gadsimtus uz priekšu, kam veltīts krietni daudz vairāk laika, varētu tomēr atcerēties tās pamatlietas. Un tas, ko mēs šobrīd šeit darām, tad mēs sagatavojam pašu senāko laiku. Tas ir akmens laikmets, kas lielākā daļā cilvēku ir pilnīgi neizrais nekādas asociācijas un ir grūti no dažiem teikumiem mācību grāmatā gūt priekšstatu un atcerēties, kas tad notika šajā laika periodā. Un tāpēc arī mēs paredzam šajā programmā ne tikai tādas teorētiskas darbošanās, bet ir praktiskas lietas. Lai skolēniem būtu iespēja darboties praktiski, ar 3D printera palīdzību šobrīd uzsākt arheoloģiski atrasto priekšmetu rekonstrukciju kopiju drukāšana. Šobrīd mēs drukājam pirmo detaļu, kas ir ieliktnis harpūnai, kā tā. Harpūna ir tāds medību rīks, kuru aizmetot, atdalās viena daļa, bet viņa ir piesieta pie šī te kāta. Tad šeit ir caurumiņš, kur to striķīti ievar, jeb aukliņu. Šeit stiprinās arī harpūnas gals. Un tad šīs te detaļas būs jāsavieno skolēniem kopā, pēc tam drukāsim šo te elementu. Un tad tas būs jāiestiprina koka kātā. Muzeja pedagoģi stāsta, drukāšana aizņem vismaz 2 stundas, un nekad tā īsti nav zināms, vai tehnoloģijas nepievils un priekšmets patiešām izdrukāsies. Piemēram, šeit ir krama bultu uzgalis, ko mēs lūdzām arī speciālistiem uztaisīt, rekonstruēt, lai skolēni redz oriģinālo materiālu un kā tas izskatās tajos īstajos oriģinālajos materiālos darināts. Bet viņiem būs arī šāds te no plasmasas veidots šis te uzgalis, kuru viņiem būs uzdevums arī iekārtot kārtā. Piemēram, šeit ir viss priekšmets jau gatavs. Tā ir bulta, kaula bulta ar krama ielikņiem, kādu tad akmens laikmeta vidusposmā mezolītā izmantoja. Bija jātaupa krama materiāls. Un lūk, kā jūs redzat, šeit ir vairākas lietas, kas ir kopā jāsavieno. Un tas, ko darīs skolēni, viņi savienos bultas kātu kopā ar uzgali, notinot to arī ar augšķiedras aukliņu. Jaunā muzeja pedagoģijas programma izstrādāta tā, lai izdzīvot akmens laikmetu un iejusties tā laika tēlos varētu skolēni ar dažādām interesēm. Proti programma paredz 7 dažādas lomas, piemēram medniekus, priekšmetu veidotājus vai vēstītājus, kas pierakstīs, dokumentēs un vēlāk prezentēs paveikto. Šai programmai ir divas versijas paredzētas, saprotot arī mūsu. Šī brīža apstākļus gan neklātienes, gan klātienes programma, tad klātienes programma šobrīd būs pavasarī. Mēs viņu ieviesīsim, bet izmēģinājumu versiju jau nākamā gada sākumā mēs varētu arī aprobēt, kas ir neklātienes programmas izmēģinājuma versija. Neklātienē skolēniem būs pieejami video, kurā attēlots priekšmetu veidošanas process. Muzeja pedagoģi piebilst. Iespējams, vēlāk šādu programmu muzejs piedāvās arī turistiem. Elīna Krūkla, Reinis Žagariņš, RTV.